Nu, sveiki! Tātad šis būs mazliet savādāks video. Es zinu, ka ir noteikti dzirdēts kaut kur kaut kas. Iespējams, kādam kaut kas ir tam līdzīgs bijis, bet man liekas, ka par šādām lietām ir jārunā, jo tā ir dzīves realitāte. Jo nevienmēr ir just fun un skaisti skati un viss kaut kas tam līdzīgs, bet ir arī tā realitāte, ka tev vajag ar to tik galā. Nu ko, šajā podkāstā gribēju parunāt par tādu lietu kā atrast sevi, bet, lai saprastu, kā atrast sevi, ir jāsaprot, kā tad tu esi pazaudējis to sevi. Un daudzreiz dzīvojot savu mierpilsoņu dzīvi, tu nemaz neesi sapratis, vai tu nemaz neuztver, vai tu nemaz, kā pareizāk teikt, tu neapzinies, ka esi sev pazaudējis kaut kādā veidā. Jo, tu tak strādā, jā, rēķinus tu maksā, tev ir kaut kādas aktivitātes, kuras tu dari, un tad ir kaut kādi draugi, ar kuriem tu tiecies, ir kaut kāds autors, kur tu brauc, drēbes, kuras tu ģērbi mugurā, un kaut kāda masu kultūras pasākumu, kurus tu apmeklē. Un liekas jau, ka viss jau ir forši. Ne? Bet tad kādā brīdī kaut kas tev darbā nesāk iet tā kā vajag, paliela slodze, pāragaras stundas, vai arī kaut kas privātajā dzīvē īsti neiet tā kā vajag. Kaut kas nav. Gribētos kaut ko vairāk, neapmierina tas, kā tagad ir, un attiecīgi tu jūties nekomfortabli, jūties neumulīgi jau vairs savā dzīvē. Un nereti tev šķiet, ka tu īstenībā dzīvo kāda cita cilvēka dzīve, nevis savējo. Un tad tu sāc uzdot sev jautājumus, vai tas ir tas, ko man vajag, un tā, un plus vēl darbs, un plus vēl tas un šis. Un beigās noteikti tāda lieta, kā pārslodze, izdegšana vai kaut kas tam līdzīgs. Un viss, un tad tavs ķermenis sāk uzvesties ļoti dīvaini. Ne tā kā iepriekš. Tev sāk kaut kas sāpēt, ne tā, ka tam vajadzētu tehniski sāpēt. Tev kaut kas tur notirpst, vai tev kaut kas pareibst galva pilnīgi neloģiskā situācijā, vai tu jūties slikti kaut kādā brīdī, tā kad īsti nevajadzētu justies slikti. Un tās lietas tev tā kā rada bažīgu, tu viņam tā kā vairāk pievērs uzmanību tam lietām. Tās lietas jau sāk notikt jau sistemātiski. Un ar katru reizi viņas paliek stiprāks un stiprāks, un jocīgāks un jocīgāks tās sajūtas. Līdz brīdim tu saproti, ka kaut kas nav labi ar tevi. Ka kaut kas nav riktīgi. Tas viss aiziet līdz tādam brīdim, ka tev paliek tik slikti, kad sākās panika, un viss, un tev liekas, ka tu pēdējā stundiņa klāt. Un lūk, to brīdi sauc par trauksmi. Tajā brīdī tavs organisms tev saka, tā drauciņa, tagad mēs bišķi pieturēsim šajā vietā, jā. Man vajag mazliet atpūsties, tā teikt, atvaļinājumu no tevis, no tavām visām darbībām, domām un rīcībām. Tāpēc tu tā kā kaut kā pats tiec galā ar visām tām savām sajūtām, nejūtām un domām, nedomām. Es tā kā mazliet atpūtīšos. Un tā, kad organisms tev saka, ka viņš grib mazliet atpūsties, tas ir tas brīdis, kad jūties vissliktāk.
Visdraņķīgāk. Jo tavs organisms pāriet tādā kā pilnīgā rokenrolā. Pilnīgā rokenrolā kaut kādā. Un tu vairs nesaproti, ko darīt, jo, lai ko tu darītu, tavs organisms reaģē pilnīgi neadekvāti. Un ko tu dari tad? Tu sēdi pie datora vai telefona, sāc googlēt. Tā man sāp šitas, kas tas varētu būt? Un, protams, ka Google ir gudra. Viņa ir viszinoša un viņa tev arī pastāsta. Daudz 11 iemeslus, kāpēc tev varētu sāpēt kāja šobrīd, vai kāpēc tev reibonīts uznācis, vai ne? Un tu izlasi visus tos variantus, kas tur varētu tā būt, un tu, protams, izvēlēsi visu to visbriesmīgāko variantu no visiem, jo tas nevar būt vienkārši tāpatās. 100 punkti ar mani kaut kas nav labi. 100 punkti, ja jau man šitā sāp vai rēpst, ar mani kaut kas noteikti nav labi. Man noteikti kaut kas manī dzīvo, vai man ir kaut kādi audzēji, vai kaut kas tam līdzīgs, vai kaut kādas kaites, kaut kas jāgriež, kaut kas jāoperē, vai vēl kas sliktāk. Attiecīgi visu šo informāciju, to esi tā kā ieguvis, un tev ir vēl vairāk bail. Un tavs organisms vēl vairāk sāk darīt visādas interesantas lietas, kas neiet roku rokā ar tavu patikšanu noteikti. Un attiecīgi tev sākās atkal panika. Tu nesaproti, ko darīt. Tu ej pie daktariem, tu prasi, viņi saka, tas izstāsta pēc tā. Vai arī, šie simptomi atbilst īstenībā šim te. Un tad tev daktari vēl mazliet pabaidē. Un tad tev kāds pasaka, varbūt tu aizēji pie psihologa parunāties. Ko tu? Tu kāds psihologs? Es pats tev galā. Psihologs domās tiem vājiem, tiem jocīgajiem, tie, kas tur netiek ar savu dzīvi galā. Es tieku ar savu dzīvi galā, ja? Man nevajag nekādus psihologus. Es tikšu pats galā. Tā tu centies tik galā. Neejot uz darbu, kavējot darbu, neejot tur, kur tu vēlēsies, tev bail ir no tā, no šitā, no vispārējā. Un tu nonāc līdz brīdim, kad saproti, tu zini, laikam to psihologu tomēr vajag. Tu saņem visu to savu dūšu kulakā, tu aiziet uz to pirmo nodarbību pie tā psihologa. Un saproti, ka tas psihologs jau nav nemaz tik briesmīgs cilvēks, viņš tev tur neēd uzreiz nost, negrauž, viņš tev nepūderē smadzenes, un pēc galvenais viņš tev neliek iet baltā istabā ar mīkstām sienām. Bet izrādās, ka tas psihologs tāds diezgan loģisks cilvēks, kam arī patīk ēst un arī elpo un domā savas domas un ir savi rēķini un savas problēmas un tā kā dzīves cilvēks. Vienīgā atšķirība tāda, ka viņš ir vairāk iedziļinājies par tavu garīgo stāvokli. Un viņš tev pasaka, ka tev ir pārslodze. Kaut kas, ko tu dari savā dzīvē, tev rada milzīgu stresu. Un mēs nonākam līdz tam brīdim, kā ar to tik galā? Kāpēc? Kāpēc tā notiek? Mūsu organisms ir gluži tāpat kā dators. Kā strādā dators? Kāds ir viņa pamatprincips? Kā viņš darbojas? Lai dators vai jebkura elektroniska ierīce strādātu, viņa ir vajadzīga enerģija. Tā ir elektroenerģija. Viņa var būt baterijas veidā, akumulātoru veidā, vai arī pataisno no rozetes 220, kas tiek pārveidots attiecīgā lieluma jaudā un tiek sūtīta caur datoru un viņa sistēmām un mikroshēmām. Un tas te viss tiek sūtīts kā elektroimpulss, kā binārais kods, vieninieciņu nulītes.
lūk, pa datora mikroshēmu, celiņiem un caur visām komponentēm iziet elektroimpulsi, kas attiecīgi apstrādā kaut kādus procesus. Lai tu varētu ieslēgt video, lai tu varētu uzrakstīt kādu dokumentu, vai saglabāt kādu fotogrāfiju vai ko tam līdzīgu. Tas viss notiek caur elektroimpulsu un bināro kodu. Liekas ļoti loģiski. Bet kā strādā mūsu ķermenis? Lūk, man šī doma ļoti interesēja, un es palasīju un noskaidroju to, ka mūsu ķermenis, mūsu prāts strādā līdzīgi kā dators. Arī tie paši elektroimpulsi, tikai tas nav binārais kods, bet tas jau ir caur nervu šūnām tiek sūtīts elektroimpulss. Protams, ka tas ir daudzreiz sarežģītākā pakāpē tas viss, bet vienkāršiem vārdiem tas ir nervu šūnas, elektroimpulss, ķīmiskais impulss. Attiecīgi, ja datoram, telefonam un citām viedierīcēm vai ierīcēm ir savi sensori, kameras un vēl sazin kas, tad mūsu organismam ir sensori ir āda, sensori ir deguns, ausis, acis un arī tas, ko mēs emocionāli jūtam. Arī tas ir kaut kādā veidā kaut kādi sensori. Lūk. Un dzīves gaitā mēs mācamies jaunas lietas, tām pieskaroties, tās ēdot, dzirdot, redzot, sajūtot, un visa šī informācija tiek saglabāta smadzenēs. Un smadzenes sastāv no 4 daļām. Tā kā pirmā ir īstermiņa atmiņa, tālāk iet ilgtermiņa atmiņa, pēc tam iet mīlestība, prieks, laime un tādas sajūtas. Un pēc pēdējais ir, ko mēs redzam, ko mēs dzirdam, ko mēs ēdam un ko mēs garšojam, kādas garšas un kam mēs pieskaramies. Tas attiecīgi tiek saglabāts tajā vietā. Lūk, un tad jau šķiet loģiskāk tas, ka katra darbība, ko mēs daram dzīvē, tā tiek saglabāta. Vai nu tā ir īstermiņa, vai nu tā ir ilgtermiņa. Un tas viss tiek filtrēts caur smadzenēm. Un attiecīgi smadzenes tad jau nolēma, kur viņu saglabāt. Vai nu īstermiņa atmiņā, vai nu ilgtermiņa atmiņā. Un ja mums šie uzdevumi, procesi un norises mūsu dzīvē ir piesātināti ļoti daudz, tad smadzenes ar to visu vairs netiek galā, un viņas tiek sāk haotiski saglabāt atmiņas nevajadzīgās vietās. Kas noved līdz tam, ka kaut kādas darbības, skaņas, garšas vai tas, ko mēs redzam, tas mums asociējās ar kādu nepatīkamu notikumu vai piedzīvoto vai nepatīkamām izjūtām, kas attiecīgi pārvēršās fiziskās sajūtās, kas aiziet uz ķermeni. Vai nu tās ir sirdsklauves, vai nu tā ir reiboņi, vai nu tā ir tirpstoša kāja, vai pirksts, vai augsts, vai karsts, vai dur, vai spiež. Tas viss tiek aizsūtīts uz tavu ķermeni. Jo katra darbība, kuru tu dari, tavs ķermenis izanalizē, paturēt vai nepaturēt. Un ja ar tevi ir noticis kaut kas ārkārtējs, kaut kas briesmīgs vai kaut kas varbūt patīkams, kas ir ārpus ikdienišķā, pieņemsim, tu esi iemīlējies, vai tu esi pārbijies, vai tev ir kaut kāds zaudējums ir bijis smagāks, vai arī,
kaut kas, kas tev raisa kaut kādas negatīvas sajūtas, tas viss tiek saglabāts. Un kad tev ir pārslodze, tad tu visas šīs sajūtas sāc atkal just pastiprināti pie kaut kādām mikro lietām. Tu sadzirdi skaņu kaut kādu, kas ir līdzīga tai skaņai, kas notika tur kaut kādā X gadā, kuru tu pat iespējams varbūt pat apzināti neatceries. Tu pat varbūt nesasaisti to notikumu ar kaut kādām tādām skaņām vai izjūtām, bet tavs prāts ir visu atcerējies un visu ir saglabājis. Tāpēc tajā brīdī, kad tev kaut kas iesāpās vai ko, tu nesaproti, kāpēc man tagad atkal šitā ir. Kaut gan patiesībā tu esi vai nu dzirdējis atslēgu frāzi, vai nu esi kaut ko redzējis, kas ir kā atslēgas punkts, vai nu tu esi kaut kādu smaržu sajūtas, kas ir kā atslēgas punkts, vai nu tu esi kaut ko sagaršojis, kas ir kā atslēgas punkts, vai arī kaut ko izjūtas tieši, kāds tev pieskāries, vai iebakstījis, vai tu esi kaut ko atsitis, un tev atkal atmiņā attaust tas konkrētais brīdis. Bet tajā brīdī to jau tu vēl nezini, bet ķermenis zina. Un tā sevis atrašana, tas ir tas posms, kad tu sāc izprast, kāpēc tev konkrētajā brīdī paliek slikti, kāpēc tev sāp kāja tajā brīdī, kaut gan tu neesi sportojis, kāpēc tev reipst, kaut gan tu neesi piecēlies strauji vai nu, tu, piemēram, tu esi labi paēdis, bet tev reipst, vai arī kāpēc tev nestrādā vēders. Konkrētā brīdī, kaut gan tu neesi neko sliktu apēdis. Tas viss ir tikai un vienīgi tāpēc, ka tu tajā brīdī piedzīvo atkal kaut kādas nepatīkamas atmiņas. Bet šajā reizē tu tos atmiņas atceries caur organismu, caur savu ķermeni. Nevis prātā tu atceries, nu jā, bija stulbi tajā laikā. Nē, tajā brīdī tu piedzīvo caur visu savu ķermeni tās nepatīkamās atmiņas. Un tad tev jāsāk saprast, kā no tā visa tikt vaļā. Nu, lūk, un tajā brīdī tu sāc domāt, ko es daru nepareizi. Jo acīm redzot, ir kaut kas, ko tu dari nepareizi, kas tev izraisa šādas sajūtas, atmiņas un emocijas. Un mēs cilvēki esam tādā ziņā ļoti vienkārši, savā domāšanā ļoti paredzami. Mums patīk atzinība. Mums patīk uzmanība. Mums patīk, ka mūs novērtē. Mums patīk, ka mēs patīkam. Un visas šīs lietas noved līdz tā, kā mēs pakārtojam savu dzīvi. Ja mēs vēlamies būt daļa no kādas grupas, sociālās vai nezinu, vai gribi būt līdzināties kādam sev pazīstamam cilvēkam, elkam, vai tu vēlies izpatikt kādai personai, vai cilvēka grupā, vai sociālai grupai, kaut kādā sociālā vidē, tu sāc pakārtot savus paradumus, ieradumus, ko tu dari, ko tu ēd, kā tu dzīvo, ko tu domā, sāc pakārtot tai konkrētai cilvēku grupai vai cilvēkam. Attiecīgi izslēdzot to, kas tev patīk, aizvietojot ar to, kas tam cilvēkam vai cilvēku grupai patīk. Tādā veidā tu saki sev, ja es darīšu šo, es būšu tāds pats kā viņi, tikpat foršs, vai arī, ja man patiks tas pats, kas patīk tam cilvēkam, tā tad es patikšu arī tam cilvēkam. Tas ir tas, ko tu sev ieskaidro, kaut gan patiesībā tas ir tālu no patiesības. Parasti.
Bet tu sev tā esi iegaumējis, un tu šādu domu sevi visu laiku turi. Nu, attiecīgi viena lieta noved pie nākamās lietas, tu sāc pakārtot arī to, ar ko tu brauc, ko tu ēd, kā tu izskaties. Un tas noved līdz tam, ka tu vairs neesi patiesībā tu. Tu esi kaut kas, ko tu esi radījis, lai patiktu kādam, vai kādai cilvēku grupai, vai kādai personai. Un viss, un ja tev nāk klāt vēl stresi darbā, vai pārdzīvojums, vai iekšējais kaut kāds nosodījums, vai vainas apziņa, vai kaut kas tam līdzīgs, līdz ar to tu nonāc līdz posmam, kur tavs ķermenis pasaka, paldies, šajā pieturā es izkāpšu. Un tad tev jāsāk jau šķirot, ko tu dari nepareizi. Kuras no lietām, kuras tu dari pareizu iemeslu vadīts. Un tikai tad, kad tu sāksi atšķirt, kuras lietas tu dari pareizi iemeslu vadīts, tikai tad tu varēsi sākt sakārtot sevi, savu iekšējo pasauli, savas domas, savu nervu sistēmu. Jo tikai atsakoties no liekā, un es neesmu pirmais cilvēks, kas to saka, vai arī to, kas tev traucē dzīvot, vai kas tev rada stresu, vai kas tev neļauj attīstīties vai augt, tikai atbrīvojoties no tā, tikai tad tu atradīsi sevi, un tikai tad tu būsi patiesi pret sevi, un tikai tad tu augsi, tikai tad tu attīstīsies, tikai tad tu uzmirdzēsi kā cilvēks, un tikai tad tu mīlēsi sevi. Jo dotajā brīdī tu vienkārši ej uz darbu, jo tur labi maksā, jo ar to darbiņas var nomaksāt rēķinus, jo tas darbs atrodas tuvu mājām, jo tajā darbā strādā kāda persona, kas tev dikti patīk, kas ir nereti. Un tās ir tās lietas, kuras tev ir jāizskauž, lai tu sakārtotu sevi. Es šādā sevis sakārtošanas posmā esmu tagad. Es sapratu, ko es daru nepareizi. Es sapratu, kad ir lietas, kuras es daru nepareizi iemeslu vadīts. Un tādā veidā apzinoties, es pamazām savedu kārtībā savu nervu sistēmu, jo es atsakos no tā, kas man rada stresu vai nepatīkamas asociācijas, nepatīkamas sajūtas. Es no tā visu cenšos tikt vaļā. Viens veids, kā sakārtot savu nervu sistēmu, protams, ko iesaka arī psihologi, ir doties dabā, nodoties kaut kādām aktivitātēm, kas neprasa kaut kādu šausmīgu koncentrēšanos, vai domāšanu, vai plānošanu, vai ko tam līdzīgu, bet nodoties lietām, kas raisa tev pozitīvas emocijas, kas rada tev prieku. Un tad, kad tu sāc darīt tās lietas, tad arī tu uzlādējies pozitīvi, un ar tevi notiek visādas foršas lietas. Arī es daru tās lietas, bet vēl viena no lietām, ko es daru, lai sakārtot savu nervu sistēmu, tā ir meditācija. Tā nav nekāda īpašā, konkrētā kaut kāda meditācija, tā ir vienkārši stundiņa, es aizveru acis, uzlieku uz ausīm austiņas bez skaņas, lai es nedzirdu apkārtējo vidi, un vienkārši stundu elpoju, kā ikdienā, nekā savādāk.
vienkārši elpoju. Vienmērīgi elpoju un viss. Un tajā laikā, kad tu elpo, tev normalizējas sirdsdarbība, tev normalizējās elpošana kā tāda, vienmērīgāka kļūst, nav tik stresaina. Tu sāc atcerēties lietas, un tu sāc saprast lietas, kas tev traucē dzīvē. Tu sāc apzināties, ko tu dari nepareizi. Tajā stundas laikā, ko tu pavadi sev, tu beidzot esi devis organismam iespēju tev piekļūt. Jo parasti tu esi darbā, parasti tu esi aizņemts ar kaut ko, nezinu, parasti tev kaut kas jāražo, kaut kas jādara, kaut kas jātaisa, jātīra, vai kādam kaut kas jāpalīdz, vai jāmācās, vai vēl kaut kas. Un tu savam organismam neļauj būt tev klāt. Tu neļauj viņam piekļūt. Un tajā stundas laikā, kad tu nododies sev, neviena netraucēts, tu organismam saki, Klau, varbūt tā kā nāks atpakaļ pie manis un tomēr mēs sadarbosimies un dzīvosim draudzīgi. Un tagad jau tu piedāvā organismam šādu iespēju, viņš saka, nu labi, mēs varam mēģināt. Un attiecīgi šādi meditējot laiku pa laikam, vai nu tā ir pastaiga vienatnē, vai arī jebkas, kas tev rada prieku, tu sakārto savu organismu un savu iekšējo pasauli. Un tu sāc apzināties to, kas tev ir traucējis. Un tu skaidri saproti, ko tev vajag darīt, lai uzlabotu savu veselību un pašsajūtu. Lūk. Tās ir tās lietas, kas būtu jādara, lai atrastu sevi. Jo, pieņemsim, es nekad nelasīju grāmatas, bet es esmu nopircis grāmatas un es sācu lasīt, jo es vairāk atveros tam, ko pasaule tev piedāvā. Es vairs nebloķēju to, es vairs neignorēju to, es vairs viņu neatgrūžu, bet es viņai dodu iespēju. Protams, nebūs visas lietas, ka tev viss patiks un tagad viss būs forši. Protams, būs lietas, kas tev radīs diskomfortu un pateiks, nē, tas tomēr nav mans, bet tu vismaz esi tam devis iespēju. Pieņemsim, uzsācis kaut kādas gaitas kaut kādās studijās, vai es sācis dejot, vai es sācis rakstīt kaut ko, vai es sācis dziedāt, vai nu jebko, kas tev agrāk licies jocīgs, nē, es jau šito nevaru, kopumā padomās, bet šajā brīdī tu esi uzsācis šo procesu, kad tu ļaujies apkārtēji videi tev piekļūt un piedāvāt iespējas. Jo, ja tu organismam pasaki nē, un viņš tev ir kādreiz piedāvājis kaut kādu iespēju, tad pasakot nē, organisms tev vairs nepiedāvās. Un arī dzīve kā tāda tev nepiedāvās iespējas, ja tu nepieņemsi izaicinājumus. Protams, ir jāriskē veselīgi, bet ja tu nepieņem kaut kādas izaicinājumus un to, ko dzīve piedāvā, tad dzīve saprot, ok, tev ir labi kā ir, tu negribi neko, tu negribi jaunu darbu, tu negribi jaunus kolēģis, tu negribi jaunas iepazīšanās, tu negribi jaunas sajūtas, izjūtas. Viss. Un tev tas tiek viss nobloķēts un tev nepiedāvā. Un tu dzīvo savu dzīvību un domā, kāpēc? Ar mani nekas nenotiek. Reku, viņam ir tas, viņš tur brauc to, dara šito, bet man nekā tāda nav. Bet tas ir tikai vienīgi tāpēc, ka tu dzīvē neaizdevis iespēju.
tā, kad tev iespēja bija kaut ko pamēģināt jaunu, tu pateici, nē, tas nav man, es iztīstos kā muļķis, vai ko pa man padomās, nē, tas nav, es neesmu tāds cilvēks, lai kaut ko tādu darītu. Kaut gan iekšēji varbūt tu esi gribējis, bet tev bija svarīgāk tajā brīdī apkārtējo cilvēku viedoklis, kā tu izskatīsies sabiedrībā, tu esi uzbūvējis savu mistisko sociālo stāvokli citu cilvēku acīs, līdz ar to tu nevari darīt tādas lietas. Kaut gan tu to iespējams esi ļoti vēlējies. Nu, lūk, un kad es nonācu līdz tādam sabrukuma stāvoklim robežai, tad jau tu esi gatavs it visam, atvērts it visam, tikai lai tev kļūtu labāk. Lai tu varētu atkal iejusties normālā dzīvē, normālā ikdienā. Tāpēc nemocīsim savu organismu un prātu ar lietām, kas mums nav svarīgas. Ar lietām, kas mūs nerada prieku. Vai ar lietām, kas rada prieku citiem, bet ne mums. Un mēs to darām tikai tāpēc, lai izpatiktu kādam. Nedarīsim to. Vairāk dosim iespēju sev, pasaulē un savam ķermenim, lai mēs varētu normāli funkcionēt un darīt lietas, darbus, procesus, pareizu iemeslu vadīti. Tā kā tas ir mans novēlējums jums. Un, novēlu jums visu to labāko, visu to gaišāko, atrast sevi, sakārtot sevi, savu iekšējo pasauli, prātu, domas. Un tad jau arī iemīlēsiet sevi, un tad arī pārējie jums pievērsīsies, un pasauli piedāvās atkal jaunas iespējas. Vajag tikai ļauties. Un ļaut izjust jaunas lietas. Tā kā liels paldies, ka noklausījies līdz beigām. Es ceru, ka nebija pārāk garlaicīgi, pārāk zinātniski vai kaut kā tam līdzīgi. Bet es vienkārši padalījos ar to, ko es esmu izpētījis, ko es esmu palasījis, ko es esmu noskaidrojis uz savas pieredzes. Un vienkārši vēlējos padalīties ar jums. Iespējams, kādam no jums tas palīdzēs. Vai atvērs acis, vai liks justies kaut kā labāk. Zinot to, ka jūs neesat tāds viens. Tā kā visu labu. Un tiekamies tad jau nākamajā reizē.